Jau vairākus gadus Latvijā ir ieviests saskaņotais paziņojums, ko autovadītāji var aizpildīt gadījumā, ja noticis neliels ceļu satiksmes negadījums un kurā nav nepieciešama policijas klābūtne. Tomēr visai bieži policijas darbinieki tiek izsaukti šādiem negadījumiem, tā tērējot viņu resursus. Iemesls aizvien vairums autovadītāji nezina, kā saskaņoto paziņojumu aizpildīt, un tas rada problēmas arī apdrošinātājiem atlīdzību izmaksāšanas gadījumā. Pārsvarā gan autovadītājs zina, kas ir saskaņotais paziņojums un kādos gadījumos to var pielietot, tomēr ne visiem tas ir līdzi savās automašīnās. Daļa uzskata, ka viņiem tas nav nepieciešams, jo brauc ievērojot noteikumus, vai arī paļaujas, ka tas būs otram vadītājam gadījumā, ja tomēr kaut kas notiek. Nē, nevajag. Kāpēc? Man nekas nav noticis nekad. Nu, bet nekad jau neko nevar zināt. Vajag normāli braukt un viss būs kārtībā. Bet ir jau arī citi, kur varbūt nemāk normāli braukt. Nu, ot viņi tad, lai arī tūra. Nav gan. Kāpēc? Esmu pārliecināts par sevi. Ka nekas nenotiks. Ka nebūs vajadzība, jā. Bet, nu, ja nu kāds cits pieļauj kādu kļūdu un... Tad paļaujos to, ka kādam citam būs. Vai tā ir droši un labi paļauties? Droši nav, bet es pat neesmu aizdomājies, kur to var iegādāties. Saskaņoto paziņojumu ir iespējams dabūt bez maksas pie sava apdrošinātāja, kas arī iesaka to paņemt, jo paļaušanās uz citiem vai to, kā ar mani jau nekas nenotiks, nevienmēr piepildās. Saskaņotā paziņojuma vadāšana līdzi par sliktu nenāk nevienam. Šim dokumentam ir pat savas priekšrocības. Pirmkārt jau tā ir laika ekonomija, jo nav jāgaida, līdz ieradīsies policija. Tāpat nav jāmaksā sods par negadījuma izraisīšanu un par to netiek noteikti soda punkti. Un saskaņoto paziņojumu var aizpildīt arī vairāk kā 20 Eiropas valstīs, jo visās tā forma ir vienāda. Tiesa, pirms tam gan būtu vēlams iepazīties ar šo dokumentu, lai negadījuma brīdī, kad ir uztraukums, tā aizpildīšana nesagādātu problēmas. Vai jūs zinātu, kā pareizi aizpildīt? Vot nav nekad darījusi. Kad nu paskatīs viņu esu, bet tā nav nekad darījusi. Nezinu īsti, kad ir. Tu kaut kā skaidroju pa televizoru vienreiz, kad ir pats, nu es nezinu, varbūt, ka varētu, varbūt, ka nevarētu. Nezinu īsti, nu man nav nekad tā darījusi, jā. Tu būtībā arī tajā uztraukumā droši vien arī, vai ne, kaut kas? Jā, sāk, nu, te jau tik vēl viens, tā bija viens, bija aizpildījis tāds, viņš čak, es rokas kājas trīci, kad ir uztraukums, un izrādās, ka tur ne tos, kad ir, un pēc tam tas ots pierakstīja, ka vainīgs, it kā viņš tas ots, pēc tam viņš pasaka, ne, tā nebija, nu, kaut kāds var sakot, tur ne tā aizpildīts, un viņš čak, tagad man liek maksāt, kad ir, zinā, ne, vai uz pusēm kaut kā tur dalī. Nu, pa televizoru rādīja, jā, ka diez, kas nav. Sen apakaļ esmu pildījis. Un kā bija ar to pildīšanu? Nebija grūti. Nebija sarežģīti? Nē, nē. Uztraukuma brīdī kaut ko ne tā varbūt aizpildīt un tā? Nebija tik traka, tā ķibila ar mašīnām un diezgan vienkārši nevisam piegāja un arī apdrošinātājs skatījās, ka viss ir kārtībā. Es vairākas reizes lasīs, pārlasīs, pārskatīs, jo ja gadījumā kaut kas notiek, lai varētu nu, nesamulst un mēģināt ātri aizpildīt. Būtībā tajā momentā varētu arī daudz nostrādāt, nu tas uztraukums un stress, kad kaut kas. Jā, nē, nu tomēr to dokumentu vajag iepriekš iepazīties. Jo nepazīstam dokumentu paņemot rokā, zināms laiks paiet un var būt pat var arī neko nesaprast. Mums bija tā, ka pirmo reizi man avarija bija un sievietei bija avarija. Nu, viņa vainīga bija. Mums nebija līdz, mēs izsaucam policiju, viņa atveda, parādīja visu un nekādu problēmu nebija. Valsts policijā gan norāda, ka tā ir problēma. Izsaukumi uz nelieliem ceļu satiksmes negadījumiem, kuros policijas klābūtne nav nepieciešama, tiek saņemti visai bieži, un uz tiem aizbraucot izrādās, ka autovadītājiem bijis vajadzīgs tikai saskaņotais paziņojums. Ļoti elementārs negadījums, kaut kāds 60 km, nu, attālumā no, nu, piemēram, no policijas bāzes. Ja? Nu, tagad mēs braucam speciāli aizvest to saskaņotu paziņojumu, to 60 km, tas ir 3 papīra lapiņas. Līdz ar to tas ir zaudējumi tieši resursu tērēšanu no valsts policijas. Kad tanī brīdī valsts policija varēja atklāt varbūt noziegumu, jā, noķert kādu noziedzinieku, jā, līdz ar to mēs darbojamies ar to tikai dēļ tiem vadītājiem, kuri neizprot vai negrib izprast,
ceļu satiksmes notiekuma prasības. Jāatceras gan, ka policijas darbinieka autovadītāja vietā saskaņoto paziņojumu neaizpilda. Viņi var tikai izskaidrot, kā tas darāms. Jo kā nekā, tā ir abu negadījumā iesaistīto autovadītāju vienošanās. Gribu vērsties pie vadītājiem, no esat godprātīgi paņemot vienkārši saskaņotas paziņojumus pie saviem apdrošinātājiem. Ja? Ieliekat cimdu nodalījumu, tad, lai tas saskaņotas paziņojums vienmēr jums ir līdzi. Ja? Saskaņotam paziņojumam daudziem ir iestrādāta sastādīšanas schēma, un tur ļoti labi viss ir aprakstīt, kā to saskaņoto paziņojumu aizpildīt. Ja? Jo saskaņoties paziņojums, viņš visā Eiropā ir vienāds. Ja? Tikai nu, ir citur angliski rakstīts, citur poliski, ja? Bet tās nodaļas, mašīnas īpašnieks, vadītājs, vadītāja dati, mašīna īpašnieka dati, ailes ir vienāds. Vienādā sistēmā viņš ir izstrādāts. Kā arī tie paši bojājumi, kas mums ir jāatzīmē, ja? Pārakstē, apraksta schēma viena un tā pati. Kāpēc būtu ieteicams pirms negadījums noticis iepazīties ar saskaņoto paziņojumu? Apdrošinātāji norāda, ka teju katrs piektais no tiem ir aizpildīts nepareizi. Līdz ar to dokuments nav derīgs, un tas rada problēmas kā pašiem autovadītājiem, tā arī apdrošinātājiem. Tā nesen arī apdrošināšanas kompānijas IF Valmieras filiāle saņēma kārtējo šādu paziņojumu, kurā nav norādīta ne negadījuma vieta, ne laiks. Šādi te saskaņotie paziņojumi ik pa laikam ir, kad netiek aizpildīts, šis būs labāks piemērs, netiek aizpildīts augšējā daļa, ko jau minēju, kad ne laiks, ne negadījuma vieta, ne arī kur tas ir noticis un kā tas ir noticis. Tad ir, teiksim, tāda, nu, piemērs, kur ir schēma, redzam, kad ir uzzīmēta schēma, bet, teiksim, ir ļoti grūti saprast, kur tad ir mašīnas priekšpuse, kur ir aizmugure, tāpatās nav norādīts, kura tad ir kura mašīna ir A, teiksim, un kura ir B mašīna un tādas lietas. Bieži vien trūkst arī paraksti. Ir tikai viena puse parakstījusies un otra nav vai arī vispār abas puses nav parakstījušās. Un tās biežākās kļūdas, nu, kuras cilvēkiem nevajadzētu pieļaut. Tās ir neērtības pašiem autovadītājiem pēc tam, kad ir jānāk vēlreiz pie apdrošinātāja un jāskaidro tas viss. Un ir pat tādi gadījumi, kad viens autovadītājs dzīvo Valmierā, otrs Liepājā, un tad tas viss ir tik garā laikā. Un līdz ar to apdrošinātājiem tas rada sarežģījums ātri izskatīt lietas un izmaksāt šos atlīdzības. Standartā mēs šo te lietu izskatām pēc iespējas ātrāk, ja ekspertam ir jāpaskata šī mašīna 5 dienās, un ja tur visi šie dokumenti ir, tad mēs varam arī izmaksāt šo atlīdzību. Ja nav, tad ļoti atkarīgs ir no pašiem cilvēkiem, cik viņi ir pēc tam ātri to visu var sakārtot, atbraukt un parakstīt un aizpildīt līdz galam. Tas ir tas laiks, un ja ir, teiksim, schēmas nepareiz zīmētas vai kā, tad arī ir mums jāveic padziļināt izpēte. Nu, tas var ievilkt mēnesi, varbūt divus citreiz. Tas ir atkarīgs no apstākļiem. Ja kāds no vadītājiem aizbrauc uz ārzemēm un ir mēnesi ārzemēs, tad nekas uz priekšu nenotiek. Jāpiebilst, ka gadu apdrošinātājs saskars arī ar daudz nepatīkamākiem gadījumiem krāpniecības mēģinājumiem. Ir bieži gadījumi, kad vainīgais autovadītājs cenšas vienoties ar cietušo un norādīt citu negadījuma laiku, lai pagūtu iegādāties octa polisi. Skatoties mūsu to vēsturi, tad apmēram 8 līdz 10 gadījumi gadā ir arī, kur autovadītāji mēģina savā starpā vienoties, ja teiksim, vainīgajam nav šī obligāta apdrošināšana, viņi mēģina vienoties par negadījumu laiku vēlāk, un pēc tam pieteikt šīs te atlīdzības. Protams, izmeklējot šos te gadījumus, viņi tiek arī atklāti. Un vadītājiem jāsaprot, ka tas ir juridisks dokuments, un kad Ja šādi vienojās, tad tam ir juridisks sekas arī attiecīgi. Lai nu kā, dažkārt visas nebūšanas notušē arī pa kādam kuriozam gadījumam. Bija arī viens gadījums, kur ir saskaņotais paziņojums, kur bija izskais meža zvērs Almis, kur bija arī sapildīts no vienas puses un otrā pusē, kā vainīgā puse, ierakstīta Almis. Tātad, lai nerastos lieki sarežģījumi, atcerieties, ka saskaņoto paziņojumu drīkst aizpildīt vien gadījumos, ja negadījumā iesaistītas divas automašīnas. Un tām nav radušies būtiski bojājumi, kuru dēļ ceļu nevar turpināt.
Tāpat arī, ja negadījumā nav cietuši cilvēki, ja nav nodarīti zaudējumi trešās personas mantai, neviens no iesaistītiem autovadītājiem nav alkohola vai citu apreibinošo vielu ietekmē, kā arī, ja abi autovadītāji spēj vienoties par negadījuma apstākļiem. Un lai to visu būtu vieglāk atcerēties, tad savam apdrošinātājam paņemot saskaņoto paziņojumu jūs drīkstat pajautāt arī Octa rokas grāmatu, kurā ir aprakstīts, kādos gadījumos un kā saskaņotais paziņojums aizpildāms, un kurā izklāstīta arī cita informācija par to, kā darbojas obligātā civiltiesiskā transportlīdzekļu apdrošināšana. Viņu turēt mašīnā, tad speciāli būs kaut kas pareizi. Nē, var. Jūs tāds mainicīgs? Jo, protams. Viennozīmīgi. Bet ja es jums piedāvātu? Nē. Nē? Nē, pavēlti pat nevajag. Un turpat ir arī viss uzrakstīts, kā pareizi un kas? Nu, tas slikti turēt mašīnā tādu. Nu, tad viņu vajadzēs izmantot. Piekrītat, piekrītat. Ja es jums tagad piedāvātu, ņemtu Jā. Pretī? Jā, protams. Jā. Nu, tad te ir gan saskaņotais paziņojums, gan arī sīk un smalki aprakstīts, kas un kā ir jāizpilda gadījumā. Jā, nu kas, bet es novēlu, jums nebūtu otra reize, vai ne? Lai jums būtu automašīnā, es jums iedošu lūk arī. Te ir gan saskaņoties paziņojums, gan arī, ja nu aizmirstās, tad vēlreiz kā pareizi aizpildīt. Jā, labi, ja? Paldies. Tur ir arī paraugs un viss ir norādīts un uzrakstīts, kā pareizi ir jāaizpilda. Ieteikt jums iepazīties, lai nesanāk pēc tam jā, liekas problēmas, vai ne? Viss kas var gadīties, jā. Tā kā saudzējiet un parādiet droši arī draugiem, radiem, paziņām, lai visi to zina. Salīdzinoši liela daļa ceļu satiksmes negadījumu notiek vietās, kur krustojas divas brauktuves, jeb pareizāk sakot krustojumos. Viens no galvenajiem iemesliem tam, protams, ir autovadītāja neuzmanība, ko savukārt izraisa citi faktori – nogurums, stress, miegainība, aizskatīšanās kaut kur citur un arī pļāpāšana pa telefonu novērš uzmanību. Un šādās reizēs lomu nospēlē tā saucamā aklā zona, kad it kā šķiet, ka krustojums ir labi pārdzams, bet tajā iebraucot, autovadītājs sajūt triecienu savā automašīnā. Kas būtu jāņem vērā krustojumos, par to tad arī raidījuma turpinājumā. Šoreiz aplūkosim dažus neregulējumos krustojumus Valmierā un tajos iespējamās situācijas. Kā viens no piemēriem, kur autovadītājiem noteikti jābūt uzmanīgiem, ir Matīšu šosejas un Purva ielas krustojums, ko jau vairāk kārt esam pieminējuši arī iepriekšējos raidījumos. Šajā krustojumā notikuši jau vairāki ceļu satiksmes negadījumi un kā vērtē Latvijas profesionālo autovadītāju asociācijā. Iemesli tiem varētu būt divi. Viens – tātad abu autovadītāju neuzmanība. Otrs – izbraucot no mazākas nozīmes ielas, tātad Purva ielas uz Matīšu šosejas, pirms brauktuves šķērsošanas vietas pietrūkst stop ceļa zīme. Es nemaldos, es pats esmu redzējis savam acīm kādas trīs ceļu satiksmes negadījumus. Un iemesls tam ir kā liels un pārredzams krustojums. Jā, bet vadītāji bieži vien aizmirst to, ka viņiem veidojās tā saucamā aklā zona, un kad viņš viņu neredz nevienu, jā, tad arī tas krašs notiek. Un bieži vien ir tā, ka mēs braucam, es jau braucu pa galveno ceļu, pagaidi, kur tu līdīsi tagad ārā, nu aptvērnu stādu, jā. Es taču esmu uz galvenā ceļa, tas arī viens no faktoriem, ja mēs redzam, spējam pamanīt bīstamu situāciju, tad mums viennozīmīgi laiks vajadzētu samazināt to braukšanas ātrumu, būt gatviem apturēt transportlīdzekļu, tas ir nepieciešams, ja? Nu, es ceru, ka varbūt tās, ka ieklausīsies, nu, savā ziņā tas varbūt tās, ka vadītājiem tomēr izglābs, ja, viens šis negadījums mazāk, tomēr savā ziņā arī, ja tur viss šīs konstrukcijas elementi, ja, kas ir uz tā ceļa, vai ceļazīmes, ja, tiek bojāts, ja, tas jau viss rada izmaksas, liekas. Valmierā gan darīts ļoti daudz, lai uzlabotu ceļu satiksmes drošību un krustojumi, kur bieži notika lielāks vai mazāks avārijas, iespēja robežās ir sakārtoti. Kā pozitīvs piemērs tam ir krustojums pie Vidzemes slimnīcas. Lai gan daudzi autovadītāji neizprot, kāpēc te uzlikta stopzīme, jo krustojums taču ir liels un labi pārredzams, tomēr tā ir mānīga sajūta. Tā vēl pirms šajā krustojumā tika uzstādīta zīme, ka neapstājoties tālāk braukt aizliegts, arī te notika gana daudz negadījumu. Tagad situācija ir uzlabojusies. Kādreiz jā, tieši šitien bija zīme dodiet ceļu un arī regulāri notika negadījumi. Nu un tad, kad es nāku ar tādu ātrumu, mums jau aizmugurē tur tavarē, nāku ar tādu ātrumu klātību tam krustojumam,
Un izdomāju neapstāties, ja tikpat labi es varu kādu neredzēt. Un galvenokārt jau tā ir labā puse. Ja no labās puses, tad transportlīdzeklis brauc no labās puses, jau. Un tad notiek, ja kaut ko palaižam garām kādā brīdī. Tas ir saistīts viss ar aklo punktu. Un runājot vēl par stop ceļazīmi, nevienmēr apturot transportlīdzekli pirms tās, krustojums ir pāredzams. Tāpēc, ja redzat, ka zīme ir uzstādīta kādu gabaliņu pirms brauktuju šķērsošanās vietas, droši varat pabraukt aiz sprīdi garām un tad apturēt automašīnu, lai pārliecinātos par drošību krustojumā. Kā tas, piemēram, ir šajā Rubenes un Raiņielas krustojumā? Bieži vien te var redzēt to, ja, ka vadītāji brauc, zīme neapstājoties tālāk braukt aizliegts, ir uzstādīta aptuveni 10 metri no šķērsojamās brauktuves malas. Nu, vadītāji ko dar? Viņi piebrauc pie zīmes, ja nevis tā, ka uzreiz pie šķērsojamās brauktuves malas apstājās pie zīmes, un tad pēc kādu laiku pabrauc uz priekšu, apstājās pie šķērsojamās brauktuves malas vēlreiz. Ja? Nu, un tad viņš nesaprot, kāpēc viņam divreiz jāapstājās. Nu, viņi ceļš vecāku gadu vadītāji. Mēģināsim te paskatīties, ja, kā tas viss izskatās. Ja. Nu, kur zīme, ja, te viņi izdara šādi, tas nav pareizi. Ja. Jābrauc ir uzreiz klāt, tā kā līdz šķērsojumai brauktuves malai. Ja. Tad tieši līdz šķērsojumai brauktuves malai apstājamies, pārliecinamies par satiksmes drošību. Un tikai tad aizbraucam, jā. Tad pareizāk jāsaka tā, apturam kinētisko enerģiju. Tā, lai transportlīdzeklis vairāk nekustētos uz priekšu. Citādā gan ir ar krustojumiem, kur papildus stop zīmē uz ceļa ir uzīmēta arī stop līnija. Kā tas ir šajā stācijas un Marijas ielas krustojumā? Tepat daudziem varētu šķist, kā pēc līnija novilkta gabaliņu pirms krustojuma, jo pie tās apstājoties nekas nav redzams. Taču savus izskaidrojums tam ir. Nu šeit jā, zīme neapstājoties tālāk brūt aizliegt. Ceļa satiksmes noteikumi mums prasa apturēšanas vieta ir tieši pirms stop līnijas. Jā, nu šī gadījumā es apstājoties pie stop līnijas. Nu. Nu, es neredzu vadītājs arī īsti, ka nesaprotu. Nu, viennozīmīgi šeit... Tā līnija neiedarās, ka mums vajadzētu pagriezt arī, pat nedaudz mašīnu pagriezt perpendikulāru pret ceļu un apstāties tātad līdz ar šķērsojumu braukt uz malu, braucot ārā. Tā kā tā nav viena. Ja kaut gan arī šeit ir veloceliņš, ja? Nu, ir, ja. No otras puses skatoties, tas veloceliņš, tā kā, lai mēs neizskriet uzreiz arī velosipēdam priekšā, nu, tad šī gadījumā var būt, kad arī jā, ka mēs varam apturēt transportlīdzekli pirms stop līnijas, pārliecināties un lēnām virzoties uz priekšu, jā, pārskatīt šo krustojumu. Un ir vai nav pirms brauktuvju krustošanās vietas uzvilkta stop līnija, lai krustojumu pārredzēt būtu ērtāk, ieteikums autovadītājiem ir automašīnu apturēt perpendikulāri brauktuvei, nevis ieslīpi plānotā nogriešanās manevra virzienā. Šīs noteikums automašīnu apturēt taisnā virzienā būtisks ir gadījumā, ja aizmugurē braucošais autovadītājs tomēr jūs nav pamanījis vai kā citādi nespēja laicīgi nobremzēt. Tad, kad mēs iebraucam krustošanās vietās, to vajadzētu tikai stāvēt ar ratiem taisnā virzienā. Ja nu pēkšņi kāds aizmugurē mūs nepamana vai norēģē pa vēlu vai atsakās viņam bremzes, ja, un viņš mūs ieskrien transportlīdzekļa aizmugurē, tad tādī brīdī tā kā rati mums ir sagriezti, ja, mūs tomēr vairāk cenšās mašīna iesist uz pretējo pusīt. Ja. Iesit pretējā pusē, tur savukārt kāds nāk atkal pretīm. Nu, tas raksturīgi ārpus apdzīvotās vietās. Man jāsaka tā, ārpus apdzīvotās vietās taisot kreiso pagriezienu, un es esmu īpaši uzmanīgs. Ir bijis gadījums arī, kad aiziet bojā. Esmu bijis tādā ceļa satiksmes negadījumā redzējis, ja, kur cilvēki aiziet bojā. Tā kā tas ir... Pie tā es stipri jāpiedomā ceļš pie kreisiem pagriezieniem. Lai uzlabotu ceļu satiksmes drošību krustojumos, daudz viet ietiek pārveidot par apļuveida vai ar luksaforu regulējumiem krustojumiem. Tiesa laiku pa laikam jau arī tajos, kas mēdz notikt, bet no negadījumiem ir iespējams izvairīties. Kas jāņem vērā šajos krustojumos, par to nākamajā raidījumā. No oktobra sākuma ceļu satiksmes drošības direkcija aicina 6. līdz 8. klašu skolānus piedalīties konkursā topošiem mopēdistiem par ceļu satiksmes drošību – gribu būt mobils. Konkursa mērķis ir pilnveidot skolānu zināšanas par ceļu satiksmes drošības jautājumiem, jo šajā vecumā viņi ceļu satiksmē ir ne tikai gājēji, bet arī velosipēdu vadītāji, un kā nākamais izaugsmes solis ir kļūšana par mopēdu vadītājiem. Konkurss gribu būt mobils noteikti 4 posmos –
Pirmais un otrais posms jeb priekšsacensības un neklātienas sacensības notiek internetā mājaslapā www.gribubūtmobils.lv līdz 20. novembrim. Bet trešais un ceturtais posms, septiņi pusfināli un fināls, notiks klātienē Latvijas reģionos un Rīgā līdz nākamā gada martam. Fināla uzvarētāja komandai pavasarī būs iespēja doties izglītojošā ekskursijā uz zinātnes parku Pheno Vācijā. Savukārt fināla sacensību otrās un trešās vietas ieguvai saņems dāvanu karti, ko varēs izmantot pēc saviem ieskatiem, lai dotos ekskursijā. Veiksmīgākos konkursa neklātienes kārtas dalībniekus, kuri neiekļūs pusfinālā, arī gaida noderīgas balvas. Balvas savā īpašumā iegūs arī visu klātienes sacensību septiņu pusfināla dalībnieki. Ceļu satiksmes drošības direkcija konkursu rīko jau septīto gadu.